Izrādes terapija ar kaislību virpuli skatītāju ieroju ir kā terapijas seansā. Divas dāmas, māte un meita, ir dzīvē tik nogarlaikojušās un smalkas depresijas nomāktas, ka alkst pēc sajūtām, kuras nopirkt nevar, un tā ir mīlestība. Dramaturgs Artūrs Dīcis piedāvā šo iespēju, un situācijas mainās kā straujā labrītā. Ieskatāmies mazā lodziņā, bet es domāju, ka arī cilvēki paši ieskatīsies sevi. Nu, par to, nu, tiešām, kas tad ir tās mūsu lietas, nu, arī par to mīlestību jau, stāsts jau tomēr ir par mīlestību. Mēs arī depresiju, mēs aizgājām, viņš galīgi nevīstot un galīgi negribēja dabūt mani gultā. Slims. Viņai ir viss, ko viņai teoretiski vajag, bet ne jau garīgi, ne jau iekšē, ne jau dvēselē. Tas jau arī, man liekas, ir tas, par ko te visu sabiedrību cepās, par to, ka atrast sevi kaut ko, atrast sevi, meklēt sevi, atrast lietiņas, kas tev dara laimīgāku, bet dzīves līmenis tā kā auga, it kā labāk jau visiem ir, bet laimīgāk mēs neesam, kāpēc. Režisors Juris Rīnieks ļoti mētiecīgi izvēlējies aktrišu vizuālo tēlu. Viņas valkā tikai zīmola apģēru, un jaunais puisis Raitis ar nošķieptajām kurpēm patiek abām, kaut arī veikla melo. Katram no mums ir kaut kur iekšā sēž arī tas mazais žigolo un pavedinātājs. Un tad, kad ir nu, dzīve piespiež, nu, tad ir jādara. Ja, kad dzīve iedod tik lielu iespēju, tad kāpēc ne? Jā. Izvērtās par tādu pilnīgi tādu melodramatisku trilleri ar naudas varas šķēršļiem, ar bijušo attiecību un ar dažādu priekšstatus. Aizspriedumiem. Dzīvē notiek dažādi, pat visdīvainākie pāri satiekas un terapijas seansā vajadzēs atbildēt uz šokējošu jautājumu. Vai jūsu jūtas pret savu draugu ir stipras, lai spētu ar savām rokām sagriezt miljonus vērtu gleznu? Kā man viena kolēģa teica, un mēs visi viņu pazīstam, patiesībā viņa teica, labāk raudāt Mercedesā, bet vai tā ir taisnība, tas ir jāsaprot. Nu, tā ir. Mercedesā ir ērtāk raudāt. Kura siltos gada? Benčus Kura ieslēgt. Gada? Es ļoti baidies no mīlestību. Un tagad es vēl policija. Tu zināt, tu esi skaidrs, ka tu smoji. Homenēs strādā. Tas gala rezultāts jau ir tas, ka tas cilvēks atrod to piesaisti pie savām patiesajām vērtībām pāri visiem šiem kārdinājumiem, pārpratumiem un notikumiem, kas arī ir viņa, tur arī tā kā notiek. Ja līdz ar to visa tā viņa dzīve ir kā tāda terapija. Pannes teātri jaunā izrāda terapija pirmizrāda piedzīvos 28. septembrī Balvošu pilsētas kultūras namā. Terapiju varēs redzēt daudz viet Latvijā. Ilze Strenga, Dzintars Priņģis, Latvijas televīzija.